Re, viss ēters ir te! Covid-19 infekcijai turpinot strauji izplatīties, Latvijas slimnīcās vakar ārstējās jau 1463 koronavīrus pacienti. Šis ir līdz šim lielākais stacionēto pacientu kopskaits. Kāda pat laban ir situācija Daugavpils reģionālajā slimnīcā? Par to šorīt plašāk mēs jautāsim slimnīcas valdes loceklim Grigorijam Simjonovam. Labrīt! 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 Vispirms gan mēs gribējām jautāt par vakara aktualitāti. Latvijas ārstu biedrība izplatīja paziņojumu, kurā aicina pieprasa veselības ministra Daniela Pauļuta demisiju, kritizējot viņu par laicīgu darbu neplānošanu, par neizdarībām. Kāda ir jūsu nostāja par šo Latvijas ārstu biedrības paziņojumu? Nu, principā ir jāsaprot, ka daudz kļūdu bija pielaist no daudzējos slimeņos, gan lokālējos, gan valdības, jo principā tiešām tam, kam bijam gatavojušies, droši vien ne visai piespēlējam, kur varējam, un tā esošā realitāte tiešām ir daudz sliktāka, un tas prognozes principā pat bija daudz droši vien pozitīvākas mūsējas nekā tas, līdz kā mēs nonācām. Vienīgais moments ir tas, ka ir jāsaprot, kad attiecīgi viss tas ir uzkrājies, un principā mēs saprotam, ka jā, ir tas kļūdes, ir pamazām uzlabojas tā komunikācija, droši vien vienīgais moments ir tas, ka mani nedaudz mulsina tas fakts, ka šis te, saka, ka atsaukšana no amata parādījusies tikai tad, kad ir plānots iesaistīt arī privāto sektoru, kas visu šo laiku varēja mierīgi dzīvot, neiesaistīties, kas saka, tā kopējā kara, krīzes tad pārkarošana, apkarošana un principā tas vairāk mani mulsina, kā vai tur nav vairāk to, kas saka, interešu konflikts, kas saistīts ar to, ka ir tā nozares daļa, kas nav noslogot, kas var mierīgi strādāt, piepelnīt, jau nerunājot par to, ka viņiem ir sava mēra komerciālas apvienības, kas jau tagad piepelnā ļoti milzīgo naudu ar testēšanu, ar vakcinācijām un vispārējo. Tagad viņi mierīgi turpinā planveidā operāciju veikšanu. Planveida kartas sniedz arī pārējais ambulatoros un dienas stacionāra pakalpojumus, kamēr pārējais lielas slimnīcas vienkši izdēk akūtas ārstēšanas un no Covid pacientu ārstēšanas. Skaidrs jūs nostājas, skaidrs šobrīd. Jā, paldies, mēs vēlamies turpināt par šo darbu šobrīd, kas norīt Latvijas slimnīcās un konkrētāk par Daugavpils reģionālo slimnīcu. Sakiet, tad tas pirmais jautājums, cik daudz Covid-19 pacientu ārstējas Daugavpils slimnīcā un arī nedaudz detalizētāk, kas tad ir stacionēto pacientu tāds īpatsvars, ja mēs sadalām, piemēram, vakcinētie pacienti, kas šobrīd ir stacionēti un nevakcinētie? Jā, nu, principā precīzi mums pašlaik stacionāri atrodas 250 Covid pacienti, no kuriem 19 ir ļoti smaga stāvokli un atrodas intensīvās terapijas palātas un reanimācijā. Ja mēs runājam par to sadalījumu uz vakcinētiem, nevakcinētiem, tad uz šodien precīzi nepateikšu, bet uz pagājušu nedēļas beigas īpatsvars sastādīja tikai 12% un tad brīvdienu laikā iestājoties 92 pacientiem tikai 5 bija vakcinēti. Ir jāsaprot no tiem, kas iestājas slimnīcā, tie vakcinēti pacienti pārsvarā ir tie gados veci cilvēki ar kroniskām saslimšanām, kuriem pamatā imunitāte jau ir arī iepriekš bija pazemināta to kronisko saslimšanu un arī vecuma dēļ. Un, diemžēl, tā ir tā statistika, tā ir tā, diemžēl, tā sliktāka puse, ka ir ļoti arī izteikti liels letālo iznākumu skaits. Dienā mirs no 6 līdz 10 pacientiem tieši Covid dēļ, nevis tie, kas pierakstīti tikai tāpēc, ka viņam blaku saslimšana ir Covids. Jo, ja, un jau nerunājot par nekontagioziem, kurus mēs vispār par Covidniekiem jau neuzskatām, bet tieši no Covida, kas no Covida pneimonijas. Un pārsvarā tie ir nedaudz pirmspensijas, pensijas un virspensijas pacienti, kas iestājas reizēm pat tik ielaistā stāvoklī, ka mēs jau viņam vispār nevaram palīdzēt. Viņi mirst uzņemšanas nodaļā vai mirst vienkši braucot uz nodaļām. Līdz ar to tā ir tā aktuālākā problēma pašlaik tiešām uzrunāt gados vecos cilvēkus un jaunos,
lai pasargātu tos pensionārus un pirmspensijas vecuma cilvēkus, kas nav pasargāti ar savu pašu imunitāti, ar vienīgo to ieroci no tas COVID imunijas. Jūs teiktais ļoti, ļoti skaidri iezīmē to, kāpēc ir tik ārkārtīgi svarīgi tiešām pēc iespējas vairāk un vairāk cilvēkiem un pēc iespējas ātrāk vakcinēties tiem, kuri to vēl ir atlikuši. Bet jūs minējāt, slimnīcā pat labā nārstājas tātad 250 COVID pacienti. Kāda vēl ir tā potenciālā slimnīcas kapacitāte, ko vēl var pārkārtot, pārplānot, pārlikt vai vispār var vēl uzņemt COVID pacientus? Nu, principā mēs to visu laiku arī darām, maksimāli cenšāmies skatoties uz priekšu, maksimāli paplašināties, jo ja visi atcerās, mēs vēl vasaras laikā runājam, ka mūsu maksimums ir 213 gultas uz esošo brīdi, tas jau ir 263, mēs cenšāmies, ka varam, bet diemžēl tas 263 gultas, tas ir mūsu maksimums, tieši mūsu iestādē. Nevelti, mēs aizvien ciešāk iesaistām blakus esošās ārstniecības iestādēs, maksimāli cenšāmies viņiem palīdzēt ar cilvēku resursu nodrošināšanu. Dažās slimnīcas palīdzām ar tehnoloģisko risinājumu attiecību saspiestās kabakļa padeves sistēmu izveidi un pilnveidošanu ceram, kā ar novembrī. Mēs centīsimies līdz novembrim tomēr novilkt to esošu apjomu un ar novembrī jau iesaistīt gan Preiļu slimnīcu, gan Krāslavas slimnīcu, gan sakotnē nekontagiozu pacientu ārstēšanu, lai tomēr atslogotu, atbrīvotu mūsu gultus un varētu uzņemt to sakūtos pacientus. Bet pagaidām esam uz izdēkšanas robežas un galvenais ir tas, ka visi aizmirst par pārējām samslimstībām, un ja konkrētas reģionālās vai citas slimnīcas paplašinās, tad viņi droši vien slēdz konkrētu pakalpojumu profilu vai konkrētu ārstēšanas profilu. Un tad kādai uzņemšanas nodaļai un kādai slimnīcai to plūsmu ir jāpārņem un pašlaik visu bērnu nodaļas plūsmā un līdzīgas sakūtas saslimšanas nonāk atkal uz Daugavpils reģionālo slimnīcu un uz tiem lielajiem centriem. Līdz ar to jācīnās gan ar dubulto COVID plūsmu, gan ar triskāršo akūto pārējo saslimšanu plūsmu. Līdz ar to tas arī ietekmē savā mērā to kvalitātes sniedzamo pakalpojumu kvalitāti, jo tiešām ir konvērs. Tas, kas notiek brīvdienas, kad mēs lielie centri paliekam vienātnē, un tas, kas notiek naktslaika, nu, tas droši vien vienkārši tiem, kas netic pandēmijai un netic vakcinācijai, tomēr gribēja to saicināt, ka tad ejiet volontēt divas dežūras COVID nodaļas, un tad visi tas šaubas uzreiz arī pazūdīs no paša rīta. Runājot par COVID-19 vakcinācijas aptveri tieši Daugavpils reģionālajā slimnīcā, kāda ir statistika, cik daudz mediķu un darbinieku slimnīcā ir vakcinējušies pret COVID-19? Jā, tā ir viena no mūsu, tā kā saka, aktuālām problēmām. Nedaudz situācija ir uzlabojusies. Kolēģi aizvien biežāk saka pieteikties vakcinācijai un diezgan liela daļa ir jau veikusi pirmo injekciju. Paralēli mēs jau taisām un izgājām cauri revakcinācijai 15. Datuma pats esmu revakcinējies. Un principā uz novembra sākumu mēs plānojam iziet uz 60% kopumā no visiem darbiniekiem, kas būtu vakcinēti. Nu, diemžēl diez vai arī nākotnē tā situācija baigi mainīsies vai uzlabosies. Bet jūsu darbinieki taču redz dienā tieši to, ko jūs pats tikko iezīmējāt, to, ka cilvēki pat mirst uzņemšanas nodaļā, mirst pa ceļām vispār uz slimnīcu, par to, cik ļoti smagi cilvēki slimo, ja nav vakcinējušies. Tas viņus nepārliecina? Te, diemžēl, ir vēl viens faktors, kas arī redzams attiecībā arī uz, ja mēs skatāmies uz ārstniecības personu līmeniem, jo augstāk izglītības līmenis un arī ārstniecības personu līmenis, līdz ar to arī lielāk tā atsaucība attiecība uz vakcināciju, diemžēl, ir jāatzīmē, ja mēs runājam par jaunāko medicīnas personālu, masu palīgiem, sanitāriem vai pārējā personāla, viņi veido tas sabiedrības kopējo situāciju. Viņi rada to, kas notiek kopumā sabiedrība, un tie droši vien būs arī pēc pandēmijas un arī pandēmijas laikā jāpadomā arī citam ministriem par to, kādu sabiedrību mēs audzinām.
kada viņam ir tā izpratne par notiekošu procesu, kada viņam ir tā izpratne par to, ka ir jādomā ne tikai par sevi, jo attiecīgi tā virknē un tas problēmas atgriezīsies. Un, protams, izglītība. Izglītība un attīstība nedrīkst salīdzināt mūs ar attīstītām valstīm, kamēr mēs esam tādā izglītības līmenī, kad cilvēkiem ir daudz vieglāk ticēt citplanētiešos nekā to, ko saka ārsti. Nu, tas, nu, tas